Gandrīz 80 tūkstoši cilvēku Latvijā ikdienu sadzīvo ar hronisku slimību – vēzis. Katru gadu šo diagnozi pirmo reizi izdzird vairāk nekā 11 tūkstoši Latvijas iedzīvotāju. Te vai katrs ir dzirdējis, vai pats savā ģimenē, darba kolektīvā vai paziņu lokā saskāries ar šo slimību. Kā sadzīvot ar vēzi? Kā izturēt ārstēšanu? Kā tikt galā ar emocionālo pārdzīvojumu? Atbildes uz šiem un daudz citiem jautājumiem, kā arī spēku turpināt pilnvērtīgu dzīvi, sniedz psihosociālā rehabilitācija. Psihosociālā rehabilitācija būtībā ir domu pārstruktūrizēšana, kam ir iespējas tik labi uz emocionālo, uz garīgo un arī fizisko labsajūtu. Psihosociālās rehabilitācijas programma onkoloģiskiem pacientiem Spēka avots ir aktivitāšu komplekss 5 dienu garumā, kurā grupu nodarbībās, lekcijās un individuālajās konsultācijās ik viens nometnes dalībnieks iegūst informāciju par vēzi, tā ietekmu uz organismu un iespējām atgūt kā fizisko, tā garīgo spēku. Atbalstu un informāciju sniedz onkologs, psihologs, imunologs, fizioterapeits, dietologs, homeopāts, sociālais darbinieks un citi speciālisti. Šeit tiek kliedēti mīti un stereotipi par vēzi un dzīvi pēc slimības. Cilvēkiem parasti ir bailes no nezināmā un nesaprotamā, un jo mazāk viņš ir informēts par to, kas ar viņu ir noticis, kas ar viņu notiks turpmāk, ko viņš var pats darīt savā labā, jo vairāk vietas viņa prātā ir iracionālām bailēm ar visām no tā izrietošām sekām. Nometnes dalībnieki mākslas terapijas nodarbībās tiek mudināti atklāt sevī jaunus talantus, piemēram dekupāžas, gleznošanas vai zīmēšanas iemaņas. Taču mākslas terapijas galvenais mērķis ir savu apspiesto jūtu izpaušana un pārveidošana pozitīvā veidā. Tas veicina sevis iepazīšanu un baiļu pārvarēšanu. Ir situācijas, kad cilvēki tā kā sevi uzkrā emocijas. Tā varbūt pat viens no iemesliem – ilgi krātas dusmas vai varbūt bailes. Tas arī var izpausties psihosomātiski. Un līdz ar to ir svarīgi, lai cilvēki viņas ierauga caur šo te mākslas terapiju. Psihosociālā rehabilitācija ir pasākumu un aktivitāšu kompleks, kas pacientu atgriež sociālajā dzīvē. Māca sadzīvot ar sevi, mudina uzkrāt spēkus un enerģiju, lai spētu palīdzēt ne tikai sev, bet arī citiem. Rehabilitācija sevi ietver arī veselīgu un sabalansētu uzturu, kā arī fiziskās aktivitātes. Ar fiziskām aktivitātēm drīkst nodarboties visi, nav ierobežojumi. Droši vien viņas ir jānodozē, jāatrod pielāgotas tādas, kas ir tā kā uz to mērķi. Katram jābūt ir mērķi un kāpēc viņš to dara. Tas ir svarīgs process, tā nedēļa ir svarīga, kurā viņas iegūst priekš sevī. Un tad mājās turpina. Latvijā šo programmu izstrādājusi biedrība Dzīvības koks, sadarbībā ar nozares ekspertiem un speciālistiem, balstoties uz Norvēģijas pieredzi. Lai psihosociālā rehabilitācija Latvijā būtu pieejama visu laiku, gleznainā Daugavas ielokā, vecās Dignājas Moižas koka ēkā, top Latvijā pirmais onkoloģisko pacientu rehabilitācijas centrs. Šī būs vieta, kurā onkoloģiskie pacienti varēs atgūt dzīvesprieku un smelties spēkus pilnvērtīgai dzīvei, jo dzīve pēc vēža turpinās.